Jau veselu gadu katru ceturtdienu no 17. līdz 19. Es, DJ Gustavito, jūs uzrunāju Eiropas hītu radio viņos. Jo sadarbībā ar klubu KOT Fly piedāvāju noklausīties Eiropas Urban Black Top 40. Informāciju par pašiem pieprasītākajiem un populārākajiem hip-hop, R&B un dancehall singliem un to izpildītājiem. Tā ir lieliski iespēja iesildīties pirms R&B party, kas norisinās katru ceturtdienu klubā KOT Fly no 10. vakarā.